paskatā pastāv. Tad tas redz mazāk sāpmēdars. Un tad, kad tu tādu laiku nestāv? Tad es mēs darbā stāvēt. Es tad ne. Man vienmēr, ka man tur būtu jāpēc. Tātad viss tad ir iztīrīta, tu? Es piestiros pats lietām, reāli man būs rokas vēl kaut skaks. Vakar tos bija lipīgi, mērķi kaut kāda. Kaut kur virtuvē piestiros pats lietām. Jā, tas bija sieķiņš klaps. Nu, bet tēd, nu... Nē, viņš ir tīrs, bet viņš no sviedriem pašiem. Nu, tēd, nu, what the fuck? Savam dēlam tāds grēķi. Jūs jau saprotat, ja, ka šito te es filmēju un lieku video ar tev spēļu iekšā internetā un to visu var dzirdēt, ko mēs runājam. Tu filmē video? Nu, protams. Bet nevar runāšu ar tev skaņu. Viņš vieslēdz visu ieraksta. Nu, bet tā pats skaņu dzirdēt. Es neizslēdzu skaņu vienmēr. Tu var apsties, pārbaudīt, ja netic. Tur var dzirdēt kaut kādā vienu video, kā mēs te mājās vāvuļojam fonā kaut ko. Tāpēc es vienmēr cenšos klusēt, tagad es skatās. Man tā būs jāuzliet pakrēkus. Tā, tu kā citi jau paspēja numas tā traukus? Nu, izņemot, ka... Sasodīt, rabeli, jāmazgā divas dienas traukus. Nu, viņš taču var šitos te karotītes nomazgāt. Kur problēma? Es atstāju? Nevar redzēt tad. Ja pats tā, tu viņš tikai tev skurpsu lūkus vēl pie galvas un stāv tā. Un tā kā mamma tā viņa... Viņa vidro? Jā. Nu, malacīt. Droši. Nē, jau tā. Es varu čo teikt, droši. Nē, es varu traukāt. Nu, man ierakstās video. Nē, tad nerakstu. Es nevaru tevi nerakstītas iesādes. 6 minūtes, tad tomā reizies kariņš.
Texas. Sein Ex klar.